Es nezinu, kā jums, bet man ziemas un rudens periodā dzīvoklī ir ļoti augsti. Liels apkurs rēķins, ko? Par ziemu manā dzīvoklī? Būs no kaut kā jāatsakās. Viss. Pietiek. Es gribu siltumu savā dzīvoklī, es gribu normālu apkurs rēķinu, un es gribu apmeklēt itāļu valodas kursus. Varu zināt, ka mana māja nav energoefektīva. To, vai māja ir energoefektīva, to jau dzīvē parāda vairāk aspekti. Viena lieta ir to, ko ikdienā iedzīvotāji sajūt savās mājās, tas vai dzīvoklī ir silti, vai dzīvoklī ir augsti. Otra lieta, protams, ir tas siltumenerģijas patēriņš, kas tiek patērēts ēkā, lai tik nodrošās šis te siltums. Jo šobrīd, ja mēs skatāmies, tad vidēji ēkas, kas ir būvētas periodā 30-40 gadus atpakaļ, viņas tērē diezgan lielu siltumenerģijas apjomu. Tāds reāls taustāms būtu tas mans apkurs rēķins. Tieši tā. Kas man būtu tagad jādara, lai mana māja kļūtu energoefektīva? Pirmais solis ir kvalitatīva energo audita veikšana. Jo, un šeit es vēlos likt tieši uzsvaru uz kvalitatīvu energo audita veikšanu, kad patiešām māja tiek kvalificēts speciālists pārbauda māju, viņš izanalizē, kādi māja ir patēriņi, kādas mājai šīs te tieši ir sienas un urobežošās konstrukcijas, logi, jumta segums, siltinājums kāds, vai ir lietots vai nav lietots. Un saņemot jau energo audita, iedzīvotāji vienmēr saņem šo te rezultātu, kas tad viņiem ir jādara. Saņemot šo energo audita rezultātus, ja, ar ko vajadzētu sākt? Nu, primārais tās ir sienas, jumts, nezinu, pagrabs. Tas būs dažāda. Katrai mājai tas var būt savādāk. Būtiskākais ir tas, ka patiešām to, ko energo audits vienmēr parādīs, viņš parādīs to, kuras no šīm te konstrukcijām rada vislielāko siltumu zudumus. Un ar to arī iedzīvotājiem tad ir jāsāk arī plānot. Viņi, saņemot tiešo energo auditu, viņi var izskatīt un sākt plānot būtiskākās lietas, kas viņiem ir jāveic. Visbiežāk tas būs tieši jumta siltināšana, skatoties, teiksim, piemēram, ēkai varbūt nav nomainīt logu, tā ir logu nomaiņa. Un, protams, vienmēr būtu jāstās arī uz apkurs sistēmu. Tātad šajā energo auditā arī parādīsies tā lieta, ar ko mums primāri vajadzētu sākt. Tieši tā. Šī ir iedzīvotāja izvēle. Iedzīvotāji var to veikt, teiksim, var pieņemt lēmumu, veikt patiešām pilnu ēkas atjaunošanu, bet ko tas arī nozīmē? Tas nozīmē to, ka tas process aizņem zināmu laiku, un, protams, arī iedzīvotājiem tās ir neērtības būvniecības procesā, bet kvalitatīvi plānojot, šos darbs ir veikt, iespējams veikt arī pakāpeniski. Tātad, ja man ir nosiltināta fasāde, tas pēc tam nekādīgi neietekmēs visus pārējos darbus. Nu, tieši tā. Tā ir tā kvalitatīvā plānošana, jo, piemēram, ja iedzīvotāji nosiltinājuši fasādi, viņi var plānot vēlāk veikt jumta siltināšanu. Kaut gan šeit ir jāskatās patiešām, jo tomēr siltums vairāk izplūst virzienā uz augšu. Un iedzīvotājiem arī tāpēc ieteikt, ka mums būtu tomēr konsultēties ar speciālistiem, kas arī tomēr pateiks to secību, kādā tas ir jādara. Un tātad atlikt un atlikt un atlikt, tas nu nebūtu pats prātīgākais. Tieši tā, jo šobrīd jau mēs arī ļoti labi redzam, kādā stāvoklī ir ēkas.
Bieži vien varbūt uz doto brīdi ēkām tehniskais stāvoklis nav slikts, bet tas nenozīmē to, ka ar laiku viņš nevar pasliktināties. Tās konstrukcijas, kuras šodien ir labā stāvoklī, pēc kādu laiku var arī kļūt sliktākā stāvoklī. It sevišķi tas ir uz inženieru komunikācijām, jo ja ēkas sienas ir labā stāvoklī, tomēr cauruļu vadi, kas ir uzstādīti 30 gadus atpakaļ, tomēr savējo kalpošanas laiku jau ir nokalpojuši. Nu, tādi plusi. Kas ir no atjaunotas mājas? Es teikšu, viens no lielākajiem plusiem ir tas, ka pirmkārt tā ir vide, kurā iedzīvotāji dzīvo. Jo tomēr, es domāju, ļoti daudz cilvēku man arī piekritīs, ka ja cilvēks dzīvo vecā mājā, kas ir ļoti sliktā tehniskā stāvoklī, tas kaut kādā ziņā varbūt arī cilvēki var arī tīri ietekmēt. Bet atjaunotā mājā, tomēr tā ir atjaunota vide, tā ir skaista vide, kas viņiem ir apkārt, tas dod savējo šos te plusus. Tas varbūt ir emocionālais, bet otrs ir tomēr, tas ir māja, kas ir atjaunota pilnībā un savas kārtībā nozīmē to, ka pirmkārt viņai tiek paildzināts dzīves cikls. Plus iedzīvotājiem ir jāsaprot arī to, ka izmaksas atjaunotas mājas uzturēšanai šodien ir zemākas, un viņas ir krietni zemākas nekā ēkai, kas ir jau kalpojis šos 30-40 gadus. Un vai palielinās arī mana īpašuma vērtība? Protams, šobrīd atjaunotās mājās mēs paši arī ļoti daudz redzam, ka īpašuma vērtība vidē paaugstinās no 20 līdz 30%. Tātad saliekot kopā vecos rēķinus, jaunos rēķinus un to kredītu maksājumu, principā tas ieguvums ir, nu, acīm redzams. Atjaunojot māju, nosiltinot viņu pareizi to izdarot, iedzīvotāji pirmkārt jau ietaupa siltumenerģiju, kas ir tieši maksājums, plus ir šīs, tā kā jūs minēju, apsaimniekošanas izmaksas ikdienā. Excellent. Tātad, principā, ja vēl mēs atjaunojam arī koptelpus, kas ir kāpņu telpus, tā ir sakopta vide, plus klāt es dzeru kafiju uz atjaunota balkona, nevis satraucies, baidos, ka var nokrist. Nu, man, principā, jautājumu vairāk nav. Man ir plāns. Māju vajag atjaunot. Bet ar ko man sākt? Kas ir jādara? Un vai es vispār to varu atļauties? Uzzini, kas būs nākamajā sižetā.